Pēdējie divi gadi burtniekos aizritējuši visai radošā gaisotnē. Iesaistoties Eiropas fondu projektā sociālais dienests ieguva iespēju saviem klientiem nodrošināt dažādas praktiskās nodarbības. Projekta noslēguma pasākumā dalībnieki un organizatori kopīgi atcerējās divu gadu laikā piedzīvoto. Dalībnieki atzīst, ka nodarbībās ieguvuši daudz. Šī bija ļoti lieliska iespēja ieskatīties varbūt tādās pat nodarbībās, kuras reāli es varbūt lasu kādos skaistos žurnālos, nu, piemēram, drāmā, ja? Mums bija tāds drāmas nodarbības, tā pati Marta Meo metode, tāda, par ko vispār varbūt kādā sieviešu žurnālā bija lasīt, vai tā pašā psiholoģijas žurnālā, tā bija lieliska iespēja ieskatīties. Tāpat mēs tikām ievadīti biodejas nodarbībās, kad nu, tas tiešām bija ļoti kvalitatīvi, labi pavadīts laiks un daudz arī iegūts. Man liekas, ka tādu projektu vairāk vajadzētu būt. Jo katram bērnam ir kaut kādas problēmas, lai saprastu, vajag speciālistu palīdzību tomēr. Man mazā čiepa, arī viņi ir savas problēmiņas, ko es gribēju arī atrisināt, atrisinājās. Plus labāk arī saprotamies, ka bērns ir jāuzslavē vairāk. Nevar būt tā, ka viņš sapratīs. Nē, tomēr bērns ir jāuzslavē. Vienalgas. Tas ir maziņš darbiņš, lieliņš darbiņš, bet jāuzslavē. Jo vairāk slavē bērni, jo viņš ir attīstītāks un atvērtāks. Projekta laikā dalībnieki apguva smilšu terapiju, meditāciju, iepazinās ar biodejas pamatiem, iesaistījās dažādās radošajās darbnīcās, mācījās prezentēt sevi un piedalījās nodarbībās, kas saistītas ar bērna emocionālo audzināšanu. Ar šo projektu es gribētu teikt, ka mēs kaut aktivizējam noteiktu cilvēku atkal daļu. Mūsu novada dzīvo. Viņš ir dzīvot spējīgs un, manuprāt, arī radošums, kas šajā procesā, šajā divu gadu garumā parādījās, tie ir lielākie iegūmi. Jānis Zauvers, kurš nodarbību dalībniekiem mācīja apgūt datoru pamatus, atzīst, ka sākumā cilvēki ir bijuši kūtri, taču tagad visi pauž nožēlu, ka projekts teju jau beidzies. Sākot šo projektu bija tāda mazliet skepse, vai cilvēki varēs, vai gribēs, vai mēs paši beigās varēsim to visu pavilkt, bet tagad, kad tas jau, nu, teiksim tā, kaut kur uz projektu vidu, jo mēs paši bijām spārnos un cilvēki bija spārnos un tas tā tēlēni izsakoties un labprāt nāca un labprāt piedalījās. Un kad vienas nodarbības gājas beigām, tūlīt jau prasīja par kaut kādām citām nodarbībām, par citu veidu nodarbībām. Nu, pajūko cilvēki ļoti atsaucīgi un tagad esam tā kā satuvinājušies, var teikt tā, ja. Projekta vadītāji atzīst, ka šīs nodarbības sociālā dienesta klientiem palīdzējuši iejusties sabiedrībā, tāpēc viņi vēlētos ko līdzīgu attīstīt arī nākotnē. Manuprāt, tas ir tikai sākums, kā es saku, kaķim mēs vaļām. Es vispār šo darbu, sociālo darbu, redzu tieši caur pakalpojumu, kā es teicu, attīstību. Mēs esam iegūši ļoti daudz praktiskas pieredzes. Mēs esam sapratuši, kā var strādāt ar klientu, ja? Un kā var panākt vismaz nelielu rezultātu. Projektā sociālās rehabilitācijas pakalpojumu nodrošināšana Burtnieku novadā kopumā piedalījušies 350 dalībnieku.